Re, viss ēters ir te! Nu, lūk, un tagad mēs atkal atgriezīsimies pie medītpratības jautājumiem. Vispirms pārbaudīsim skaņu. Ieva, labrīt, jūs dzirdat mūs? Labrīt! Jā, viss ir kārtībā. Nu, tad atsāksim vēlreiz ar jautājumu par to, jā, kur tad mēs šobrīd esam, kā varam vērtēt Latvijas iedzīvotāju medītpratību? Pašlaik tieši padome ir veikusi jaunu pētījumu, kur daļa arī ir veltīta medīpratības jautājumiem, un dati rāda, ka 84% Latvijas iedzīvotāji ir atzinuši, ka regulāri faktiski saskaras ar viltus ziņām, bieži vai reizēm. Un līdz ar to mēs secinām, ka varbūt mēs šai informācijas plūsmai esam pakļauti vairāk nekā domājam. Tas, kas ir interesanti, ka apmēram 32% atzīst, ka dalās sociālajos mēdījos ar informāciju to nepārbaudot. Un tā ir jaunākā paudze. Un jo jaunāka šī paudze, jo šis procents ir lielāks. Teiksim, 16 līdz 24, tie jau ir 40%. Līdz ar to mēs teiktu, ka mums ir ļoti, ļoti droši vien kur augt. Un medīpratības joma ir jāsaka arī tāda, kas visu laiku mainās. Tā ir kompetence, ko nevar iemācīties kā lasīt vai rakstīt, bet tā kā tehnoloģijas attīstās, mums ir dziļviltojumi, ir drošība internetā, ir tiešām spēja atpazīt patiesu informāciju no nepatiesas, mums ir nepārtraukti jāmācās šajā jomā, arī Latvijā. Jā, jūs minējāt šos procentus tādus, kas varbūt izrimē to kopējo ainu, ka esam, nu, nesam vēl tik augsti mediju pratībā. Mēs šodien rīt panorāmā jau runājām par mediju pratību ar divām ekspertēm no drošākas interneta centrus un arī no kultūras ministrijas. Runājām par tām tendencēm, kas būtu jādara arī par to, lai, teiksim, uzlabotos, nu, tā mediju pratība. Kā jūs teikt, kas būtu tie soļi šobrīd, nu, tādā valstiskā mērogā jau lūkojoties, kas tad būtu jādara, lai šī mediju pratība, informāciju pratība mūsu valstī uzlabotos? Tas, ko mēs redzam šobrīd, ka pilnīgi noteikti ir jādefinē mums, ko mēs saprotam ar mediju pratību un arī jāpēta. Un tas ir tas, ko mēs plānojam nākamajā gadā arī izdarīt, lai būtu šis atskaits punkts. Ne tikai kvantitīvi tiešai pētījumi, kur iedzīvotāji atzīst savas spējas, savu pašvērtējumu, bet patiešām arī kvalitatīvi, kur mēs testējam ar praktiskiem piemēriem un saprotam. Un otra lieta ir šī vienotā stratēģija valsts līmenī, uz kuru mēs arī aicinam šodien konferencē, lai visas iesaistītās puses mēs apzinātos katru savu atbildību un patiešām vienoti sekmētu medīpratību Latvijā, jo tā ir mediju joma, tā ir izglītības joma. Mēs kā nozars regulators skatāmies uz elektronisko mediju vidi kopumā, bet esam gatavi sadoties rokās, lai tiešām Latvijā šo sekmētu, jo tiešām mediju pratība tā ir tāds mūsdienu zelts ikvienam, jo tā ir vērtība, ar kuru mēs varam būt paši saimnieki savā dzīvē, neļauties manipulācijām, paši pieņemt lēmumus. Droši vien šis Covid laiks arī īpaši spilgti ir parādījis to, cik šī prasme ir būtiska, jo jau varbūt pirms tam likās, nu tas taču žurnālistu lauciņš, lai viņi par to arī domā, tad šobrīd mēs redzam, cik patiesīgā graujošas sekas ir tam, ka mums ir slikta mediju pratība, vai ir kaut kādi, nu tādi, nezinu, elementi, vai kaut kādi tie pirmie padomiņi, ko cilvēkiem, kuriem nav attiecīgas izglītības un kuri varbūt arī uzreiz nesteiksies uz mediju pratības kursiem, kur vienkārši var iedot to padomu, nu kā tad man saprast, kur ir tie signāli, kas saprot. Šis nav tas, kuram var uzreiz ticēt. Nu, pirmais jau droši vien ir avots. Pārbaudīt, vai šī informācija ir radīta, vai to ir radījis profesionāls žurnālists. Piemēram, tradicionālai mediji vai sabiedriskais medijs, tas būtu pilnīgi noteikti pirmais. Otrkārt, ja ir atsaucis uz pētījumiem, pārbaudīt, vai šie pētījumi ir īsti, vai šie pētījumi ir reāli. Tāpat arī ļoti bieži, ja šī informācija ir absolūti vienpusēja, tad mums arī ir jāuzdod jautājumu, vai gadījumā tā nav nekvalitīva žurnālistika. Jo, kā mēs zinām, tad, ja ir kvalitīva žurnālistika, tad informācija ir daudzpusīga un fakti tiek pārbaudīti. Līdz ar to, tās ir tās pamata lietas, kas būtu jāņem vērā ikvienam.